Re! Viss ēters ir te! Ukraiņu Latviešu etnomūzikas savienība Shakima trio izdevusi debijas albumu Visoko. Laists klajā arī jauns radiosingls Ptiška Nevelička, un šī trio mūziķi šorīt mums būs iespēja dzirdēt, gan arī izvaicāt, gan arī klausīties viņu izpildīto mūziku. Studijā ir viens no projekta iniciatoriem, Ainars Majors, arī Jānis Roņš un ukraiņu mūziķe Shakima. Jā. Labrīt! Tiešām trio radās šā gada pavasarī, protams, nu, tā kā integrējot arī Shakima, kas bija atbraukusi šeit uz Latviju. Ainār, varbūt atceroties to, kāds bija sākums, kā tagad, nu, kā jūs esat mainījušies, kā gads ir ritējis? Nu, tas viss notikās ļoti ātrā tempā, un mēs būtiski bijām tā kā, nu, vērotāji un tā translētāji visām tām domām un tām sajūtām, kuras vienkārši mēs pat ne īsti paspējām apjaust, bet sākām realizēt, un radās vesela koncertu programma. Bet sākās ar Shakima zvanu, kad es esmu Rīgā, vai varētu varbūt kaut kādu sadarbību veikt, jo, un tad es sapratu, ka nu, vislielākā mērā vajag nu, palīdzēt un glābt cilvēku profesionālajai darbībai. Tas ir visās valsts interesēs, man liekas, arī vairāk nekā varbūt kaut kas cits, jo tad cilvēks ir pilnvērtīgs sabiedrībā. Kas ir tie temati, par ko runājat mūzikā? Temati mūzikā ir lielkoties tieši mīlestība. Tā ir etniskā mūzika, kura ir ļoti dziļas etniskās ukraiņu etniskas saknes, ļoti dziļas, seni dziedājumi, kuros mēs atradām mūsu kopīgu sajūtu un to gaisīgumu, ko arī zin, gribas likt klāt un ritmu. Pajautāsim noteikti arī pašai dziedātāji par to, kā viņa Latviju varbūt iepazinusi šajos neugandrīz 9 mēnešos, ko no jauna varbūt ir šeit iemācījusies. Shakima, тоже вам хотим спросить за эти почти уже 9 месяцев, наверное, которые вы сейчас в Латвии уже что нового для себя вы открыли про Латвию и, может быть, узнали нового, что до того не знали? Во-первых, хочу сказать, что таких горячих сердец, в общем-то, не встречала в своей жизни. И для меня очень важно, что здесь я ощущаю себя как дома. То есть у меня нет ощущения, что я не дома. Jā, Shakima saka, ka tik karstas sirdes viņa tiešām nebija gaidījusi un ir ārkārtīgi pārsteigta par tām siltumu, ko Latvijā piedzīvo. Un otrs, ka viņa šeit tiešām ļoti, ļoti jūtas kā mājās. Un arī par pašu mūziku, kā tad ukraiņiskais ir latvisko saprotas mūzikā. Kā pavašam mēģinu savmišējus nu, zvučenie ukraiņiskai etniķiskai mūziki, skažam tā, s latviškim garnīram ili s načinkai? Это удивительное сочетание, потому что при вот всей такой эмоциональности и невинности украинской культуры такая точность, внимание и слушание, которое пребывает с музыкантами любимыми из Латвии, это просто какой-то удивительный такой симбиоз. Jā, Shakima saka, ka tiešām tāda pārsteidzoša simbioze, pārsteidzoša saskaņa tam, kā savienojas šis ļoti precīzais, tīrais, nevainīgais ukraiņu folk mūzikas skanējums jau kopā ar Latvijas mūziķiem. Albums tātad Visoko, tur apkopotas dažādas dziesmas, un šodien mēs dzirdēsim, es saprotu, to jauno singlu Ptiška Nevelička. Uz ko tas ir? Tas ar mazo cinīti kaut kādas paralēles saistīts? Ar mazais putniņš. Ptiška Nevelička, mazais putniņš. Mazais mīļais putniņš. Tas ir stāsts par to, kad ir mazais putniņš, meklē savu lielo draugu, lielo putnu un lielo sirds mīlestību un atrod. Tas taptās kā cilvēki. Vārds par jums? To ir viss stāsts. Pasiba. Jā. Tad lai skan. 2, 3, 4, 5. Я птичка невеличка, я по полю літала, я по полю літала, я травку прогортала, я травку прогортала, я травку прогортала. Я сокола шукала, ой, ти сокіл мій ясний, є мій милий прекрасний, ти мій милий прекрасний, а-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 
як місяць горою, а туман долиною, а туман долиною, а туман долиною. А козак дівчиною, а туман долиною, а козак дівчиною. Дівчиною, а козак, а козак, а козак дівчиною.